šobrīd, par cik vēl sezonas sākums, tad tas sugu skaits varētu būt ap 10 līdz 15 tajās robežās, bet nu, sezonai, kā teikt, ejot spriekš, attīstoties, pavasarī, vasaras vidū, nu, tas sugu skaits sasniegs apmēram 15-20 sugas. Tik pa laikam noteikti parādīsies kādas atsevišķas interesantas šķirnes, piemēram, pasaulē lielākie nakstauriņi, kuri mums nav redzami visu laiku, bet ir, teiksim, reizi no mēnesī, kad nu, kad viņas ir iespējams, teiksim, pasūtīt, dabūt un kad ar viņi izšķiļās. Piemēram, šobrīd mums ir it kā kūniņas ir, bet viņi vēl nav izšķīlušies, bet kuru katru dienu, principā, gaidam, ka viņi varētu būt. Tāds ārkārtīgi aktuāls jautājums, vai tauriņus var turēt arī mājās? Teorētiski varbūt var, bet šos tropu tauriņus tomēr nu, sekmīgi neizdosies, jo šeit pie mums viņiem tiek nodrošināti nu, tādi vidas apstākļi, kas viņiem ir dabā. Tas ir liels mitrums, ap 80-90% un arī siltums 27-30 grādi. Ko, protams, mājas apstākļos, nu, ja neatstāja vannā, teiksim, tekoši karstu ūdeni, nu, to praktiski nav iespējams, kā teikt, atderināt. Un, nu, mājas, teiks, mājās var mēģināt kādu Latvijas tauriņu turēt, jo, nu, tiem, protams, klimats mums ir piemērots, un viņus arī ir iespējams piebrot ar kādu cukurūdeni, noliekot trauciņu, varbūt viņš pats atradīs. Bet, nu, citādi, protams, jebkuram dzīvniekam, jeb, nu, dzīvē radībē, protams, labāk, viņi labāk jūtās ārā, brīvā, dabā, nekā, protams, pie mums mājokļos. Tauriņu muši vidēji ir ļoti, nu, principā ļoti dažādi, bet vidēji tie būtu 3 nedēļas mēnesis. Nu, teiks, ja runā par šiem, kas pie mums šeit dzīvo, ir atsevišķas sugas, kas varbūt var ilgāk kādas, nu, 2 mēnešus, ja viņš labi jūtās, bet, nu, tiešām tas vidējs ir 3 nedēļas varētu būt. Šie konkrēti, šie nonāca pāris nedēļas atpakaļ kūniņas. Šodien, 14. februārī, mums ir veramies vaļā 3. sezona. Šodien ir 1. diena un laicīgi tātad pasūtījām jau kūniņas, kuras atnāca un tad apmēram nedēļu ir kūniņām inkubācijas periods, tad izlaižam tos tauriņus ārā. Vēl kaut kādas dienas, 2-3 tauriņam vajag aklimatizēties un pierast pie apkārtējās vides, saprast, kur viņš ir. Un tad tālāk te viņi visi ir. Un apmeklētāji var nākt un skatīties. Ja tauriņu mājā iekšā mums ir pa dienu ir 27-30 un vasarā pat virs 33 grādiem, bet naktīs šeit ir 20-18 grādi, tad inkubatorā to mikroklimatu mēs uzturam patstāvīgi no 27 līdz 30 grādi, lai varētu, šī temperatūra ir nepieciešama, lai varētu veiksmīgi attīstīties kūniņā taurientiņš. Es tagad attaisīšu vaļā. Te ir arī paaugstināts mitrums. Jā, var redzēt, ka iekšā ir norasojis. Jā. Nu, tāds izskatās no iekšpuses inkubators. Tad, kad mēs saņemam sūtījumu ar kūniņām, mēs viņu izpakojam un paši pielīmējam pie šiem kociņiem. Lielākā daļa no tauriņiem uz doto brīdi jau ir izšķīlušies un lidinās pa tauriņu māju, un šeit ir palikuši tie, kas ir savā attīstībā nedaudz aizkavējušies.